Es esmu Renārs Varslavāns, RFS pusargs. Sveiki, mani sauc Elvis Tuglis, es esmu RFS aizsargs, uzbrucējs un visu, ko vajag. UEFA Čempionu līgas tituls vai Eiropas čempionāta zelts? Nē. Labi. Čempionu līgas tituls. Es teikšu otrādā. Tas, jā. Kādi argumenti? Viegli izvēle, smaga izvēle? Smaga. Tev jāizvēle starp valsti un starp, principā, tev individuāli vairāk. Čempionu līga, man liekas, tas kaut kas prestižāks. Es tieši vairāk gribētu valsts titulu, tur tā kā tādas celebrations būtu, es domāju, pēc tam tādu ballīti, ka tas būtu. Pēc Čempionu līgas nebūtu? Nu nē, bet valstī. Tas tā kā valsts svētki pilnīgi varbūt būtu tavu dienu. Pizza vai burgers? Pizza, vai laba pizza. Tā ir atšķirība, laba pizza, jā. Burgers. Kas ir laba pizza priekš tevis? Es teiktu Lulu pizza, nav reklāma. Lulu pizza, priekš manis ir laba pizza. Nu, vismaz varbūt kādreiz tajā tas tā nesēdz, bet Lulu pizza kādreiz tā ar biezo to mīklu, ar daudz mērcītu pavirši, daudz toppings. Vienkārši super. Kas ir labs burgers? Klasiskais. Man ļoti nepatīk daudz mērces tur bāžu iekšā visu kaut ko, bet lai viņš arī nav savs. Tas ļoti izvēlīgs burgeros. Rīgā nav laba burgera. Nekur pagairām. Kuras es ēdzu, nav neviena laba burgera. Kur ir? Nezinu. Slovēnijas vienreiz bija. Slovēnijā reāli vienreiz bija. Tur bija ļoti laba vieta. Ļoti laba vieta. Tur pagairām labākais burgers, ko es ēdzu. Futbols ar VAR sistēmu vai futbols bez VAR sistēmas? Bez. Ar. Ir momenti, kur ir taisnīgi, kad iedod kaut kādu pendelu vai kaut kādu sodu. Kartīts arī, tīpaši ar kas sarkanās, zeltanās. Ir momenti, kad nepamana tiesnes, jo viņš jau var visu nevar redzēt. Tā kā es vairāk sliecos ar. Es gan esmu vairāk pretē, man patīk varbūt tās, tā kā ir varbūt tās mazās kļūdas, strīdīgās epizodes, un tad tur uz tiesnešu izvēle, tur aizmuguri ir rokas garumā, un tur pēkšņi neieskait tikai tāpēc gols svarīgi, un es vairāk esmu pret. Arī nepatīk tas, ka jāgaida, kad varēs īstenībā svinēt vārtus? Arī varbūt tas, jā. Tad bez. Bet virslīgā gribētu, lai būtu VAR? Jā. Jā. Gribas pamēģināt? Jā, tieši tā. Kino vai naktsklubs? Piekdienas vakars, teiksim, šonadēļ. Ja nebūtu sezonas sākums, būtu brīvdienas, kur labāk aiziet? Nemelo tikai. Kino. Kino, protams. Protams. Profesionāls sportists, mēs tomēr. Kāda profesionāls sportists? Ko tu naktsklubā var darīt? Nu, tā skaļā mūzika, alkohols. Spēles, kad gāž spēcīgas lietas vai spēles, kad ir ļoti, ļoti kars? Gāž lietas. Spēcīgas lietas man īstenībā ļoti patīk. Tādas spēles tieši kaut kā liekas. Uz labu laukumu, jā? Nu, Liepājā, tieši. Kāpēc Liepājā? Kas tur laukums lietas? Tad, kad gāž lietas, tad tur nav paspēlē. Tu pa to putru mīlu spēlēt. Varši. Kādā lielākā karstumā nācies spēlēt? Es teiktu, Izrēlā laikam, kad bija uz 17, ja nemaldos Latvijas izlase, kad 35 grādi tur bija divas spēles, tad tas bija nu, 10 minūtes un jau vairs nevar pēlpot, nevar paskriet tur, tas gaiss tāds ļoti tāds sutīgs un vispār un bija tiešām grūtākā spēles, kāds es spēlēju, man liekas. Dubai, Kipra, jā. Viss tās valsts, kur spēles bijuši, jā. Tur vienmēr ir ļoti grūti. Īsa, bet ļoti iespaidīga karjera vai gara, stabila, laba, bet netik iespaidīga karjera? Nu, kas skaitās iespaidīgi? Čempionu līgu uzvarēt? Nu, pieļams. Uzvarēt Čempionu līgu vai spēlēt visu dzīvi vidējā Bundeslīgas komandā? Pirms tam jautājumu es dzirdēju, nebija tik grūti citiem. Mums reāli tā, kā man būtu autobiogrāfija tagad jāatrast. Tur pirms tam bija reāli jā, cepumi vai tur blondīnas, vai es nezinu, ko tagad tev vienkārši man par Čempionu līgu prasa. Tas man grūts jautājums. Var pa vidu? Pēc tur vienu sezonu rik tik labi, vienu nevisai, un tad būtu... Ja es izvēlos teikt garāk, laikam. Ja tas garākais ir vidējā Bundeslīgas komandā spēlēt, tad garāka sezona. Bundesliga augstāk, jā, tad. Jā, mierīgi. Lai iet. Kuru superpower jūs izvēlētos? Vai jūs gribētu lasīt domas vai būt neredzams?
Renārs jau tāpat neredzams. Laukumā. Jūs dziedat? Pilnīgs klusums. Pilnīgs klusums. Nē. Tāpēc, ka viņam lika klusēt. Viņam reāli lika klusēt. Nē. Fuck. OK. Šis bija labs. Nebija labs. Gačā? Nebija labs. Nu, atbild. Es īstenībā neviens ne otrs. Bet tad lasīt domas. To var izslēgt, tā kā. Es varu tā kā izvēlēties lasīt domas un izvēlēties nelasīt domas. Aizmēr. Vai es vienkārši visu laiku lasu. Tik garlaicīgi. Ko tu mūli? Tas ir labs jautājums. Nezinu. OK, es izvēlos neredzams. Kā jūs teicu? Manchester City vai Manchester United? Agrāk. United, tagad City. United problēmas tagad. Un? Nu, prieši kam tad? Ja man vēl kā problēmas ar pamet klubiem. City tagad, United agrāk. Nesaki United. Messi vai Ronaldo? Ronaldo? Messi. Tu speciāli pretēji? Nē. Jo? Messi liekas tā kā labāks vai interesantāks skarīties. Tur vairāk tas talents varbūt redzams tieši ir. Tur. Nu, Ronaldo, protams, tur smagi strādā, bet man tas tieši Messi, tas stils, kā viņš spēlē, daudz vairāk patīk. Tur jau tā problēma, ka Messi ir talents. Ar Ronaldo līdz tam tik drusku. Nē, nu arī tur talents, bet... Bet kā? Ar smagu darbu. Nu, tā kā... Nezinu, es vairāk cienu Ronaldo. Nu, cienu, ja cienu ir varbūt cits jau, bet tā kā, nu, kā labāks arī, spēlētājs man Messi patīk. Vairāk gribētu spēlēt Vācijas Bundeslīgā vai Itālijas Serijā A? Anglijas Premier Līgā. Basic. Vācijas Bundeslīgā. Itālijā ir lielāciks futbols. Es piekrītu. Paldies, ka skatījāties. Sekojiet RFS sociālajās tīklos.